Mūsu kungi izdomāja, būs mās plāni jādzīvoja. Protests Talso sākās pusstundu pirms domas sēdes sākuma, lai tā paustu attieksmi par plānoto pašvaldības iestāžu amata vietu un budžeta samazināšanu 25% apmērā. Tas viennozīmīgi ir tāds iznīcinošs lēmums. Vismaz katrā ziņā priekš Dundagas kultūras pils, es nezinu, kad mēs atkopsimies no šāda lēmuma. Mēs saprotam, varbūt kaut kur ir vairāk darbinieku, kaut kur ir iespēja samazināt štatus, bet ne jau visur. Ne visi dzīvo izšķērdīgi. Atlaist tieši Talsu kultūras centram 25% ir 15 cilvēki. No 60 darbiniekiem 30 ir amatieru mākslas kolektīvu vadītāji un speciālisti. Kinoteātrī mēs neko nevaram noņemt, jo tad mums apstāsies kinoteātra darbs. Tad paliek tikai un vienīgi Talsu tautas namu darbinieki. Un tas nozīmē, man nav komanda, man nav finansējums. Un līdz ar to arī es varu iet mājās. Jau vakar pašvaldības vadība tikās ar kultūras centru un muzeju vadītājiem. Arī šodien salīdzinoši daudz deputātu pirms sēdes iznāk ar protestētājiem parunāt. Pārmetumi deputātiem visai asi. Pa ko jūs saņemt ar algu un sēžu? Strādājam jau gadiem pa minimālu algu pašvaldības. Tā kā nesaprotu, pa ko mēs esam nozveikušies. Un tagad arī viņiem trūks 8 miljoni. Kur mani tie 8 miljoni? Nu, kur ir? Nu nav. Protestā piedalās arī Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība un Latvijas mūzeju biedrība. Koalīcijas partijas virza priekšlikumu par 10% samazināt atalgojumu pašvaldībā strādājošajiem, tāpat rosināts pašvaldības darbinieku āmata vietu skaitu samazināt par 25%. 350 cilvēkus atbrīvot, ja? Tās ir 350 cilvēku dzīves, kuras ir liktas šobrīd zem āmura. Un tikai dažu cilvēku neizdarības dēļ vai ļoti nepopulāru lēmumu pieņemšanas dēļ. Protestam pievienojušies arī iedzīvotāji. Man ierosinājums ziedosim no eiro līdz 10 un augstāk, lai tiešām aiztaisītu šo caurumu, ko grib aiztaisīt ar cilvēku likteņiem. Izdomāsim kontu un vietu un lādi, kur mēs varam ziedot, lai iespējams ātri miljoni iekristu un beigtos šī situācija. Sižeta gatavošanas laikā vēl notiek domas sēde, kurā tiek skatīts Talsu novada budžets, tāpēc nav zināms tā rezultāts. Taču sarunās ar deputātiem kultūras darbiniekiem radusies cerība, ka samazinājumu budžetā iespējams būs izdevies atrast nosakot 4 darba dienu nedēļu. To viņi uzskata par kompromisu. Var to visu darīt cilvēcīgāk, gudrāk, izvērtējot visus plusus, visus mīnusus. Bet ko mēs iegūsim ar 4 darba dienām visu? Dārgāko, kas mums ir laiks, lai sakārtot lietas, lai pieņemtu šo dramatisko situāciju, lai izvērtētu katrā iestādē katru darbinieku liederību, kurš tiešām, bez kura var šoreiz iztikt. Taču protesta dalībnieka norāda, jostas var savilkt ciešākus gadu, var piekāpties kompromisam, taču jāzina konkrēts termiņš, kad atkal varēs dzīvot cilvēcīgi. Sanita Liepiņa, Terēza Matisone, TV9 pakalni.